Labdien visiem, kuri skatās šo video. Domāju, ka daudziem tas varētu noderēt, jo runa būs tātad par reklāmas izvietošanu Telegramā, VIP reklāmu botā, ja, un kā to var izdarīt, jo ir nepieciešama tātad maksājuma sistēma, pirmkārt payers, un pie verifikācijas ir šīs te divas sistēmas jāsavieno kopā. Mēģināšu jums tā uzskatāmi parādīt. Ceru, ka palīdzēs darbam, ja ikdienas darbam, lai jūs varētu tātad ērtāk visu to izdarīt paši. Tātad pirmām kārtām vēl atgriezīsimies pie paša pejera. Pejers ir ļoti, varētu teikt, pat unikāls ar to, kad ļoti vienkārši ir veicami maksājumi. Ir iekšā gan rubļu konts, gan eiro konts, gan arī dolāru konts un arī ļoti daudz dažādas kriptovalūtas, ieskaitot USDT, TRC20 ķēdē. Tas, kas ir ļoti nepieciešams dotā momentā, pārskaitījumiem internetā ar kriptovalūtām, jo tas ir viens no lētākajiem un izdevīgākajiem pārskaitījumiem. Ja jums šāda sistēma vēl nav, tad jūs varat tātad paņemt aprakstā tātad saiti, kur jūs varat noreģistrēties. Un ja jums viņas nav, jūs vienkārši izveidojat savu kontu. Ja? Tas ir ļoti vienkārši. Jums ir vajadzīgs telefons, e-pasts, protams, dokuments, ko pierādīt, ka jūs esat reāla persona. Un vēl pēdējais solis būs tātad šis te verifikācija caur Telegramu. Nu, lūk, iesim tālāk, paskatīsimies, kā tas izskatās no iekšpuses. Ja? Tātad es ieskaitīju šeit no Binance tieši rubļus, pa tiešo. Ja? Un viņš man rāda arī uzreiz, ja es gribu, pieņemsim, vai nu tie ir dolāri, vai nu eiro, vai nu kādā no citām valūtām, ja es uzstādu šo te pretī tātad maksājuma sistēmu. Un tādā veidā es varu uzreiz ar šo naudu operēt. Ja? Nu, lūk, vēl ir kas ir jāzina tātad, lai tiktu iekšā savā maksājuma sistēmā, jums būs nepieciešams obligāti šis te numuriņš, ja? Tas ir kā ID numurs un tas ir arī jūsu konta numurs, ar kuru jūs varat arī ļoti ērti pārskaitīt tātad maksājumus viens otram un bez maksas. Otrām lietām, tātad visu te varat izstaigāt, apskatīties, var nomainīt valodu, var atrast visu šeit arī pie iestatījumiem un varat izpētīt, kā tas viss izskatās no iekšas. Es gan pati vēl neesmu izpētījusi, bet man izskatās, ka šeit var arī pasūtīt Mastercard, bet to es vēl nevaru 100% jums pateikt. Tātad runājot par verifikāciju. Pirmām kārtām jūs ejat uz tātad iestatījumiem un ejat uz savu profilu un skatāties, kas jums tur ir jāverificē, kas nav tātad vēl verificēts. Lai tajā mirklī, kad jūs atverat šo maksājumu sistēmu, jūs jau automātiski verificējat tātad telefonnumuru un e-pastu, jo jums atnāk tātad šie te kodi, kas jums ir jāapstiprina. Tad jums noteikti būs vajadzīgs ielādēt tātad dokumentu, ja, ka jūs esat tātad reāla persona un tātad sasniedz 18 gadus. Un pēdējais solis tātad ir Telegrams. Lai tātad šo te verifikāciju veiktu caur telefonu, jums noteikti vajadzēs Telegramam, ne tikai Telegramā telefonnumuru, bet arī tā saucamo username, kuru jūs, tad, kad izveidosiet Telegramā, šeit ierakstot šīnī ailītē, jūs rakstīsiet bez atzīmītes. Atzīmīti ģenerē jau sistēma pati, ja? Un tādā veidā jūs sakonektēsieties ar Telegramu. Nu tā, vēl es varu pateikt tā, kad, lai, piemēram, ja jums ir partneri, lai nenoreģistrētos kādos nepareizos saitos vai hakeru saitos, tad noteikti izmantojiet šo te referālo saiti. Viņi gan ir vairāk domāti arī kā referāļiem, saņemt bonusu, bet nu, es pagaidām nevienā maksājuma sistēmā vēl šādus bonusus neesmu saņēmusi. Bet es tiešām iesaku izmantot šo saiti, dot saviem kolēģiem, lai tā tad noreģistrētos pareizajā maksājuma sistēmā. Nu, tālāk ejam. Kā tad mēs varam
Vispār sakonektēt šo maksājumu sistēmu ar tātad, Telegramu. Telegramā jums ir jāatrod tātad šāda te payer oficiāli, ja? Ieliekiet meklētājā, ierakstiet un jums izmetīs un jāskatās šāda te zīmīte. Ja? Un tur tiklīdz jūs būsiet ierakstījuši savu telefonu, jau jums atnāks pirmā tātad ziņa. Ja jums tajā mirklī vēl nebūs usernames, tātad arī šī sistēma jums uzrāda, ka jums nav username, jums viņš ir jāizveido. Ja? Un tātad man jau tur divreiz ir iedoti kodi, bet es viņus neesmu tātad izmantojusi, jo es atklāti runājot, pat nebija ievērojusi, kad vajadzīga šī verifikācija caur Telegramu. Savukārt, tad, kad es nonācu līdz šiem TV servisam, tātad ievietot reklāmu Telegramā, es sapratu, ka man ir jāsavad kārtībā šī verifikācija, savādāk es neko nevaru izdarīt. Nu lūk, un tad, kad jūs ierakstat šo te jūsu izveidoto usernēmu payerā, jums payers iedod tādu lodziņu, kur ir ierakstīts kods. Un to kodu jūs savukārt ierakstat šeit un aizsūtat šim te botam. Un viņš tālāk apskatās, ja šis kods ir korekts, tad viņš jūs sakonektē ar jūsu maksājumu sistēmu. Un te arī viņš uzrāda, ka tā tad viss ir noticies un jums ir arī līdz tajā momentā pilnībā verificēta payer maksājuma sistēma. Un jūs varat arī izvadīt naudu no šīs sistēmas. Ejam tālāk. Kas jums šeit pārsvarā ir vajadzīgs? Tātad tā, ka mēs ielūgojamies šinī botā, tātad VIP reklāma botu. Bet šeit ir arī tātad redzams, redzat, šeit ir VIP reklāma, tur jūs varat redzēt, kā izskatās jūsu reklāmas, kā izskatās citu cilvēku, ja tātad ievietotie informācijas tātad panelīši, ja, un arī VIP reklāmas čats, ja, kur jau tātad ir cilvēki, kuri izmanto šo servisu, lai savstarpēji komunicētu, ja. Tālūk. Tas izskatās no iekšpuses. Tālāk, kas mums ir vajadzīgs, tātad sākumā, tad, kad es iegāju šinī čatā, jo es vispirms iegāju tieši reklāmu čatā, un tikai pēc tam izlēmu, kad es arī gribu šeit tātad likt kaut kādus tātad savus tātad informācijas par saviem projektiem. Ja? Tad sākumā, redzat, man ir bots atsūtījis, jau šis te saits uz botu ir atsūtījis jautājumu, vai es esmu piereģistrējusies ar uzaicinājumu. Tanī mirklī man tas nebija aktuāli, tādēļ es arī to vienkārši neizmantoju, ja? Bet tad, kad es nolēmu, ka es šeit gribu tiešām arī izvietot savu informāciju, tad, protams, es paņēmu no sava līdera šo te saiti uzaicinājumu, un jau šeit es redzu, ka tātad es esmu tātad ienākusi ar zem uzaicinātāja valdas, ja, un mans referālais links ir šāds, kuru jūs arī varat nodot visiem saviem partneriem, kam nav šāda sistēma un gribat to izmantot, variesiet atrast tātad šo saiti tā zem video aprakstā, ja. Nu lūk, kas notiek tālāk? Tālāk mēs ejam, protams, uz, mēs esmu nospiedusi jau uzreiz kašeļok, bet būtībā ir vispirms tā, kas mums ir vajadzīgi galvenās, tā tad ir vai nu jūsu informācija, ko jūs izvietojat, jūs varat izveidot arī reklāmu, tā ir dārgāka, ja, un nastrojkās jūs varat tātad uzstādīt tos, tās lietas, kas jums ir vajadzīgas, pieņemsim, savienot maksājumu sistēmu ar reklāmu botu, lai jūs varat samaksāt par pakalpojumu. Nu, lūk. Ejot tālāk, tātad, ko viņš man prasa? Viņš man prasa, es ieejot no strojkās, atrodu, kur es varu pievienot savu payeru, ja, ievadu šeit aizsūtu payera, tātad, savu numuru, ja, un tajā mirklī lieku saglabāt. Un bots ir manu sistēmu saglabājis, es varu iet tālāk un izvēlēties tātad mai objavljeņiem, ja, vai mani sludinājumi. Un tātad skatīties, ko man vajag. Šeit tātad jūs redzat, es esmu papildinājusi savu
Es šo te māku ar 250 rubļiem, un šādu te pakalpojumus maksā 240 uz mēnesi, un jūs varat likt katras 5 stundas vienu sludinājumu. Savukārt reklāma ir dārgāka, tur es neesmu vēl izpētījis noteikumus. Tā, tiklīdz mēs esam maksājumu izdarījuši, tajā mirklī, kad jūs šeit tātad pieprasat, ka jūs gribat samaksāt 250, jūs redzat savā peierā maksājumu uzdevumu, kuru jūs apstiprinot, vai nu jums viņš uzreiz nofiksējās, un maksājums notiek, ja neizdodās, tad ir arī aplikācija peieram telefonā, jūs varat noskanēt šo QR kodu, kas jums ir tātad maksājumu uzdevumā, ievadīt savu speciālo tātad numuru un tādā veidā pārskaitīt šo naudu ļoti ērti arī caur telefonu, tas ir sekunžu daļas, ja. Un šeit jau jūs redzat, ka mana balance ir papildinājusies pa 250 un es varu iet tālāk skatīties, kā es varu ievietot savu sludinājumu. Nu lūk, te, tad, kad jūs papildināt savu balanci, jums piedāvā izvēlēties vai nu VIP paketi vai nu reklāmas sadaļu. Es izvēlējos VIP paketi, tātad tieši sludinājumiem, un jūs redzat, ka man ir tātad termiņš, ka viņš būs aktīvs līdz 18. martam, veselu mēnesi, jo es 18. februārī tātad papildināju un izvēlēju šo paketi. Ja? Tātad, ko mēs darām tālāk? Mēs ejam uz mai objeviņi, jūs redzat, es esmu nospiedus, aizsūtījis, ka es gribu ielikt savu sludinājumu, un bots man raksta, ka man tātad vajadzētu ierakstīt vispirms nosaukumu, un pēc tam ejam tālāk, mēs darām visu to, ko bots mums prasa, vienkārši lasam un ejam. Nu lūk, šeit es esmu ierakstījusi nosaukumu, un tagad es esmu ierakstījusi, ielīmējusi tekstu, visu daram šeit caur to, kā mēs parasti rakstam telegramā, ja? Un tālāk jau viņš man prasa tātad, lai es ievadu arī savu tātad šo te saiti, uz kurien es gribu novirzīt, vai nu tas ir YouTube kanāls, kur jums ir kāds video, vai nu tas ir kāds bots, ar ko jūs strādājat, jo mēs dotā momentā tiešām strādājam ar unikālu instrumentu, kas ļauj tātad atrast jaunus ieinteresētus partnerus tieši jebkuram jūsu projektam, kurā jūs darbojaties. Un tādēļ arī mēs izmantojam dotā momentā dažāda veida tātad maksas pakalpojumus, kur mēs varam tātad dot informāciju par šo instrumentu un tādā veidā arī attīstīt šo te instrumentu. Ja? Nu, lūk tā. Pats pēdējais jums ir jāizvēlās tātad bildīte, ja? Jūs ieiet tā kā parasti, mēs sūtam kādu bildi, ja, vai fotogrāfiju, izvēlaties no savu kompjūtera, ielādēt, bet var ielādēt tikai vienu un nosūtat tātad atkal botam. Bots tālāk tātad, redzat, es esmu aizsūtījusi, viņš man saka, ka viss ir super, viss ir kārtībā un tātad parāda man, kā izskatīsies mans sludinājums. Tālāk, te ir mazliet tā kā miglains noskrīnojies, bet jūs sapratīsiet, tālāk viņš tātad parāda jums šo tekstu, un teksta beigās jums ir jāizvēlās, kad jā, jūs gribat publicēt. Tad, kad jūs to esat izdarījuši, ja, jums parāda, kad jūsu sludinājums ir publicēts, un te būs arī tātad klikšķināmā saite, kura praktiski nav arī redzama. Jūs redzat tikai tātad pogu, uz kuras jānospiež. Nu, šeit es vēl gribu jums parādīt, kas izskatās, ja jūs izvēlaties reklāmu, ja? Tad, pieņemsim, šeit jūs varat sekot līdz vairāk arī statistikai, ja? Cik ir tātad, cik jūs vispār esat reklāmas izvietojuši, cik ir tātad sasnieguši jūsu reklāmu un cik ir tātad pārgājuši pa jūsu šo te saiti uz jūsu tātad piedāvāto projektu. Ja? Tādā veidā jūs varat sekot visam arī līdzi. Nu, lūk, un pašās beigās jūs ieejat tātad VIP reklāmu čatā, ja,
kurā jūs varat redzēt visas reklāmas, kuras šeit tiek izvietotas, visas sludinājumi, kuri šeit tiek izlietoti. Jā, reizēm ir arī kāda aizķeršanās, kad tātad saits ir uz tehniskiem darbiem, tad nevajag uztraukties, tas ātri ir sakārtots un viss atkal notiekās. Ja? Tā kā jā, tas viss ir ļoti vienkārši, bet nu, lai būtu vieglāk tiem, kas nekad to nav darījuši, ejiet vienkārši soli pa solim. Nu, kā jau es minēju, mēs dotā momentā esam atraduši ļoti interesantu instrumentu, jo man arī pašai ir ļoti nopietni projekti internetā. Un kā jebvienam, jebkuram cilvēkam, kurš kaut ko ir uzsācis darīt, it sevišķi jauniņajiem, kuri tikko sāk, un kuriem nav varbūt šo te partneru vēl, ja, un kuriem nav komandu, tad pieņemsim šāds instruments ļoti, ļoti atvieglo darbu internetā. Un šo instrumentu var izmantot tieši Telegramā. Domāju, ka būs arī citi sociālie tīkli ar laiku pieejami, bet praktiski šis instruments ir kaut kas jauns, pilnīgi vēl nebijis IT produkts, ja, tāds, kuru jūs varat izmantot jebkuram projektam, kāds jums jau ir. Un plusā šeit jūs varat saņemt ļoti, ļoti garšīgus bonusus. Mārketings ir ļoti vienkāršs. Ja jums ir komanda, vismaz 14 cilvēki vai pat mazāk, ja jūs varat ātri saņemt tātad bonusu par šo te instrumenta izmantošanu un arī dodot iespēju saviem partneriem izmantot šo instrumentu no 500 līdz 1500 $100 mēnesī. Un tas ir salīdzinoši vienkārši, jo jums ir vajadzīgi ļoti maz partneri, lai jūs varētu saņemt šādus papildus bonusus vēl tam projektam, kurš jau jums ir ļoti aktuāls un kuram arī ir vajadzīgi partneri. Lūk tā. Tad vēl ko gribu pateikt visiem, kuri tātad izmanto mūsu jauno instrumentu, ir tāds interesants bonus, ir bezmaksas autovaronka, ir tā saucamais landing page, ko jūs pats izmantojat, ievietojat savu informāciju, savu ideju, ko jūs gribat, un to jūs varat aizsūtīt arī jebkuram draugam, ievietot jebkuros sociālos tīklos, izmantot jebkādā veidā, kur jūs komunicējat ar cilvēkiem, neuzbāžoties, vienkārši izveidot smuku tādu kā vizītkarte, interneta vizītkarte, ja, caur kuru cilvēks var apskatīties piedāvājumu, kuru jūs viņam gribat piedāvāt. Nu, lūk tā. Tad, nu, protams, ja jums ir jau projekts, tad nu, neaiziet garām šim piedāvājumam, jo šis ir tiešām absolūti jauns veids, kā jūs varat automatizēt savu biznesu. Ja. Un salīdzinoši, kā lai saka, bez ikmēneša abonentiem, bez liekiem izdevumiem, jums ir vienkārši vienreiz jānoaktivizē šis instruments, un tad jūs varat izvēlēties, vai jūs pats uzstādāt botu, kā jūs uzstādāt, cik jums daudz viņus vajag, kādiem projektiem. Ja jūs nemākat pats viņu uzstādīt, tad jums būs noteikti cilvēki, kuri palīdzēs to izdarīt par salīdzinoši mazu samaksu. Nu, lūk, ja jums tas viss likās interesanti, un ja jūs esat meklējumos jaunu projektu, vai jums jau ir projekti un vajadzīgs šāds instruments, tad būsim priecīgi pievienoties mūsu Unity Team globāli, un jūs vienmēr tiksiet pamanīts, un ar jums vienmēr tiks strādāts un palīdzēts visā, kas jums ir nepieciešams. Paldies, ka skatījāties, un līdz nākošajiem video. Atā, atā!